Kultūras dienā Aizputē, ko pirmoreiz sarīkoja jaunā un talantīgā latviešu pianiste Agnes Egliņa, tika piedāvāta jo plaša un daudzveidīga mūzikas programma. Izbaudīt ērģeļmūzikas koncertu Aizputes svētā Jāņa Luteriskajā baznīcā ielūdza ērģelnieks, mūzikas pedagogs, Latvijas mūzikas akadēmijas profesors Tālivaldis Deksnis, kurš nekad nekautrējas atzīt savu piederību Aizputei. Atgriežoties Aizputē? Nu, sajūtas ir sev kaut kāds. Un, protams, gribētu jau šeit padzīvot ilgāk un vairāk pakavēties, bet, diemžēl, tiem koncertiem vienmēr ir tā, ka labākā gadamā iznāk aizskiet kaut kur ātri kaut ko iekost, jo lielais dabas paiet šeit uz vietas. Un tāpat vakar ar mēs līdz lai naktī gandīs šeit ņemamies. Pirmkārt, jāsaka, to repertuārs, nu, tas nav tā kā pianistam, kurš atnāk drusciņu iemēģina. Taustiņus, bet katrs skaņdarbs ir jāsareģistrē. Un jāizdomā, kā to spēles gaitā varētu viegli pārslēgt. Un priekš reģistra pārslēgšanas man ir šoreiz paaicināts līdz profesionālis, vai Arnolds Dimants, kurš viens no teiksim, galveniem asistentiem ar Rīgas domu konceptos ir. Ne tikai man, bet arī ārzemēdilniekiem. Viņš pats ir muziķis, un tas ļoti svarīgi, ka viņš saprot apmēram, nu, saprot jau notīs skatoties, kur ir vajadzīgs pieslēgšanas, bet, protams, tas pamatāts aizdara man pašam ir. Arnolds tikai izdara to, kas ir uz papīra piefiksēts, un, bet nu, tas arī nav tik vienkārši, kā izrādās. Ērģeles kalpo ļoti labi, es domāju, iepriekšā reize, kad te kaut kas vairāk tika darīts, bija kādi 4 vai 5 atpakaļ. Nedaudz pieskaņotas. Nu, mēs nedaudz ar savu palīgu pirms koncerta pielabojam dažus tādas sīkādas defektiņas, pieskaņojam. Bet citādi instruments tiešām kalpo labi. Nu, vienīgi, ka jāsaprot, ka tas ir ap 100 gadu vecs jau, un tāds apjomīgs kapitāla remonts viņam man šķiet nav bijis nemaz. Nu, kaut vai tas, ka viņas ir pieputējušas un kas arī skaņai traucē putekļi. Un šādas tādas lietiņas, nu, bet nu, es ceru, ka tas ir priekšā un par šo instrumentu vajadzētu rūpēties un ļoti viņu, tā sakot, pieskatīt, jo šī ir ļoti slavena pasaulē firma, Wilhelm Zauvers, Vācu firma, tas bija viens no 19. Gadsimta beigu un 20. Gadsimta pirmās puses tādiem redzamākiem ērģeļu būvētājiem. Viņa instrumenti Latvijā ir vairāki un skan Rīgā, Vecā Ģertrūdes baznīcā, Jēzus baznīcā un vēl vairākās citās baznīcās, tepat arī Kuldīgā. Viens no viņiem atrodas. Bet Aizputē, es domāju, no tiem maziem instrumentiem šis ir tāds skaistākais un apjomīgākais. Jūs ļoti, ļoti labi piepildu telpu. Es no reizes paklausījos. Nu, tiešām, kā saka, man liekas, ka tieši tas apjoms, es jau profesoram teicu, ka tas apjoms ir tieši tā kā radīts priekš šīs telpas. Es nezinu gan, kā viņas skan tad, kad ir pilna baznīca cilvēkiem, bet tā viņas skan ļoti labi. Mēs te vakar dažas reģistrīšas pielabojām un dažas tonīšas, tā kā ērģeles ir. Protams, viņas ar laiku gaitā prasās pēc kaut kādas restaurācijas, jo tur redzējām jau no reģistru slēžos ir ādiņas jau ir ar caurumiem, tā kā viņas drīz vienkārši sāks reģistru neslēgties iekšā un tad... Tā. Cik sen jūs esat asistents Dekšņa kungam? Dekšņa kungam? Nu, kaut kur, man liekas, ka pēc doma restaurācijas 84. Gadā, tad, kad doma baznīca vēra vaļā, tad praktiski es pirmo reizi biju doma baznīcā, jo tajā laikā mācījos konzertorijā. Un, nu, uz asistenta ceļu mani pamudināja principā mans pirmais ērģeļu skolotājs Pēters Sīpolnieks.
bija universitāte saulā daži eksāmeni, kuris asistēja, un tad viņš un kopā viņa mūža asistenti bija Visman, kas arī viņa dzīves biedri bija. Viņa teica, ka man esot jāiet uz Rīgas domu par asistentu. Nu, tā tas arī sākās pamazām. Kāpēc par asistentu? Kāpēc ne pats par ērģelnieku? Nu, es parasti saku tā. Man patīk darīt to, kas man vislabāk sanāk, un lai ērģeles spēlē tie, kam tās labāk sanāk. Es tā arī esmu ilgas gadus muzikas skolās strādājis par koncertmeistaru. Dažādos konkursos ir kaut kādas koncertmeistara balvas arī bijušas, tā kā es nodarbojos ar to, un man ļoti patīk ar savu kundzi spēlēt arī duetā. Mēs esam arī beiguši muzikas akadēmijā maģistratūru kā klavieru duets, tā kā arī šad tad kaut kur koncertējam. Pirmām kārtām ir jāpazīst mūzika, otrām kārtām ir nu, praktiski jājūt tā ērģelnieka frāzēšanas māksla, kā viņš, nu, jāiejūtās ērģelniekā, kā viņš muzicē, jo dažkārt tie reģistri jāliek ik pa taktīm, ik pa divām taktīm, lai tā klausītājs var tās to ērģeļu skaistumu izbaudīt, jo uz klavieriem ļoti vienkārši tos skaļāk, klusāk, ja bija crescendo, diminuendo iztaisīt ir, bet uz ērģeļiem praktiski skanējums ir viens, un asistents ir tas, kas realizē visas visneprātīgākās ērģelnieka idejas. Praktiski jums vienu otru tā jājūt ir. Jā, jā, tieši tā, jo tie reģistri šeit šim konkrētām ērģelim ar vienu mirkli, pēc tam, kad es ieslēdzu, viņš ieslēdzās. Tā kā man ir vienkārši jājūt, kā ērģelnieks frāzē, un līdz ar to reizē ar viņa taustiņu piespiešanas momenti ir tas attiecīgais reģistrs, vai nu jāieslēdz vai mirkli pirms tam jāizslēdz. Bet nav bijis pašam vēlme, ka es arī apgūtu ērģeļu spēli? Jā, es savā laikā mācījos pie Pētera Sīpolnieka fakultatīva ērģeles un arī maģistratūras laikā pie profesora Dekšņa. Tā kā kaut ko jau es esmu apgūst. Tā kluži nav, jo tā ērģeļa specifika arī jāsaprot ir, jo nu, šad tad gadās, kad ērģelnieks sajauc, teiksim, Rīgas domāja četri manuāļi, jeb tās spēlēšanas vietas, un nu, es skatos, ērģelnieks spēlē uz tā, viņš nav pārgājis uz trešo, viņš spēlē uz otro, bet man otrajā manuālī kaut kāda reģistra priekš tālākā ir jāmaina. Nu, tad tas vienkārši ir jāredz un nevar uzreiz skaļos reģistrus likt vai ņemt nost, ja viņš spēlē. Un tad viņš pamazām pāriet, es viņam pasaku, viņš pāriet uz trešo manuālu un tad viss tālāk notiek. Smalks un atbildīgs darbs patiesībā asistenta. Nu, jā, bet patīkams. Ērģelnieka Tālivalža Dekšņa viesošanās aizputē ik reiz ir kā svētki. Tā ir arī neliela atgriešanās un pieskaršanās laikam, kas aizritējis šai Kurzemes mazpilsētā, dzīvojot un mācoties aizputes mūzikas skolā. Kas ir vispildākie atmiņā no tiem laikiem, kad jūs te mācījāties mūzikas skolā? Kā tā aizputa izskatījās? Droši vien stipri savādāk. Kura iela bija jūsējā, kur jūs dzīvojāt? Mūsu iela bija komjaunatnes iela, kur tagad ir
kā viņi sauc, Kalvens vai Bojela? Nē, Kalvens. Kalvens, laikam, jā. Kalvens iela, jā. Dzīvojam pašā pilsētas maliņā. Lai nokļūtu uz skolu, tad parasti brauc ar velospēdu. Tie bija kādi 3 km. Pa visām zemām, pa visiem sniegiem velospēds. Dažkārt arī viole uz šī velospēda bija vadā un tā. Bet tā mācība kāra bija liela. Nevienu stundu tak nebastojāt. Kā jau puika, man jau bērnībā bija vairāk prātā droši vien velospēdi, motocikli un visādas citas tādas lietas. Klavieris, jā, cik vajadzēja, tad pirms stundas paspēlēju, bet tā, ka es būtu ļoti azartiski to darījis, nevar teikt. Vecāki lika? Nē, vecāki man nelika. Tā doma man pašam radās par violu faktiski un ar klavieriem vēlāk. Mūzika sāk mācīties salīdzinoši vēlu. Violes sāk mācīties, kad es biju 4. Klasē. Un tad gadus 3 vai 4 mācījos violu spēli. Un pēc tam kļuvu jau tāds drusciņu pieaugušāks, patstāvīgāks. Un es domāju, ka man tomēr varbūt vajag klavieres mācīties. Un pārgāju uz violu skolotēm par lielu neapmierinātību. Iestājos klavierēs un tad jau es biju... 8. Kādā klasē, laikam, pamatskolā un tad sāku klavieres. Pēc tam tas turpinājās pēc 3 gadiem, turpinājās Liepājā, Rīgā un Piedelēm es nonācu vēl vēlāk. Tas jau bija, kad es biju pabeidzis klavieres studijas Rīgā un jau kādu laiku strādājis kā pianists. Bet kāpēc tieši Ērģils izvēlējāties? Grūti pateikt. Man ļoti arī... Patīk un agrāk aizrāvo klavieres un klavieru mūzika. Un es to ļoti labprāt darīju. Varbūt neizdevās man tā to pianistu karjeru tik veiksmīgi paveidot, jo tajos laikos pianists, lai sasniegtu kādus redzamus līmeņus, augstumus, bija noteikti jāmācās Maskavā vai Ļeņingradā. Un tā lielākoties mūsu visi slavinie pianisti arī darīja. Man šī iespēja negadījās un darbs sākumā bija, bet pēc tam radās. Droši vien tas arī nebija tā nejauši, bet radās šī interesi par ēdeļiem. Jā, katrās dienā nenožēloju, ka es esmu savu specialitāti, muziķu specialitāti nomainījis nedaudz. Cik gadus tad jūs jau spēlēt ērķeles? Es Rīgas domā, koncertu sāku spēlēt 1984. Gadā. Laikam, jā. Tā kā 30 pāri jau jā, un tad drīz vien jau kļuvu par štata ēdelnieku, filharmonijas ēdelnieku. Mēs tādi bijām 3, kas visbiežāk spēlēja domā. Protams, spēlē ar visi citi, gan latvieši, gan ārzemnieki. Bet mūsu darbs tieši saistīts ar koncertiem gan domā, gan arī pa visu Lielo Padomu Savienību, kur bieži nācās braukāt. Kā šobrīd jaunie arī izvēlas ērģeļu spēli apņot? Interesi par ērģeļiem, protams, ir liela. Varbūt tie paši ziedu laiki bija atmodas laikā, kad baznīcas durvis tika atvērtas. Ne tikai draudžu rocekļiem, bet arī jebkuram muziķim, kurš vēlējās muzicēt un par to nekas nedraudēja. Viņš spēlēja baznīcā. Tad tiešām šī interese bija liela. Mēs pat nevarējām visus uzņemt. Bija diezgan nozīmīgs konkurss Mūzikas akadēmijā. Pēdējā laikā, protams, pavērsa tā iespēja, ka var mācīties ar ārzemēs. Un tad daži labs savus mācības turpina iesākt Latvijā, bet turpina ārzemēs. Daži atgriežas, citi arī paliek un strādā tur. Kad tavai pasaulē
skaņdarbi, tad jums pašam ir vistuvākie? Tā, nu, bieži vien jau, ja muziķim šādi jautā, tad viņš atbild, ka tie, pie kuriem es to brīdi strādāju, vai kurus gatavoju koncertam, vai kurus spēlēju koncertā, ir savu taisnību, jo faktiski tad es, nesatoties to, ka tas skaņdarbs patīk, bet nu, tad es spēju tā varbūt visdziļāk ieiet šai muzikā. Bet, nu, ēdelniekiem jau tā lieta ir diezgan vienkārša. Kā teica profesors Nikolais Vanadziņš, pie kura es sāku savus ēdelnieku gaitas, ēdelnieku dienišķā maizīte ir Johans Sebastians Bachs. Dienišķā maizīte, bez tās nevar neko. Un tā kā pamatrepertāts, protams, ir šis. Un man tas arī viens no tuvākiem, no komponistiem, kur visvairāk var apbrīnot un klausīties un pētīt. Bet tai pašā laikā tas nav no vieglākiem, un lai es tā ļoti daudz šajā muzikā uzdrīkstētos kavēties, tā tas laikam nav. Otrs vēl, kas man interesējas jau kopš pianistu gaitām, ir mūsdienu mūzika. Un ir tīpaši varbūt latviešu komponisti, un es sagadījies savu laiku bija tā, ka es faktiski visiem latviešu jauniem komponistiem spēlēju jaundarbus, gan uz klavieriem, gan vēlāk arī ēdeļiem rakstītos. Un, bet tas man ir palicis tāds, varētu teikt, viens no dzīves, neteiksim, mērķiem, bet uzdevumiem, jo es jūtu, ka latviešu komponistiem ir ko teikt, un dažreiz ir žēl, ka varbūt viņi neizskan tik bieži, ka šī mūzika būtu pelnījusi. Ir jau mums arī aizputnieks, pasaules slavens komponists Pēteris Vaskas. Nu, protams, un noteikti Pēteris jau man bija liels stimuls un atbalsts gan manās klaviergaitās, jo ar viņu pirmos klavierdarbus es spēlēju, un pat viņam stājoties kompozīcijas klasē, es eksāmenā spēlēju viņu klavierdarbus. Un vēlāk, nu, kad es pievērsos ēdelē, viņš arī tā ievēroja šo instrumentu, un protams, visu Pēteru Vaska jaunos ēdeļdarbus nu, man tik uzticēts kā pirmatskņot. Daži no tiem skanējuši ir ārzemēs, mēs pirmo reizi divi laikam, jā, bet jā. Latvijā un lielākoties viss pārējos esmu nu, bijis tas pirmatskņotājs. Jā. Jūs abi divi esat viengadnieki, kā jums tie ceļi krustojas šeit aizputē? Jūs arī mūzikas skolā kopā mācījāties? Jā, jā, mēs mūzikas skolā kopā mācījāmies, bet varbūt tā, kāpēc mūsu ceļi krustojās, bija nu, tas faktiski bija vairāk saistīts ar to, ka Pēterā tēvs bija mācītājs aizputes baznīcā, baptistu baznīcā. Un mani vecāki, nu, viņi labi pazina, pirms mēs izbraukājam Eltālos Sibīrijas ceļus, jau pazina. Un viens no iemesliem, kāpēc mēs atnācām uz aizpuli, bija, ka šeit bija daudz draugi, radio un mūzikas skola. Pirms tam mēs dzīvojam Maņodē, tur nebija mūzikas skola. Un, protams, tad jau tie mūsu ceļi ar Vaska ģimeni kļuva diezgan cieši. Un tādā sakarībā es iepazinu Vasku Pēteru, un par laimi viņš ar mācījās aizputē mūzikas skolā un arī violi. Tā ka mēs esam spēlējuši duetus kopā itin bieži ar viņu un tā. Nākamgad jums apaļās jubilējas gads, abus divus arī jūs varēs dzirdēt kādā kopkoncertā? Nu, es ceru, jā, jā. Nu. Būs šāds salikums, droši vien tepat aizputē iespējams. Nu, būtu jau jauki. Ja runājam, jā, par aizputniekiem, ir vēl citi muziķi arī, kurš šeit darbojušies, un man pēkšņi ienāk prātā, ka mans bērnības draugs arī komponists vēlāk, kurš rakstīs daudz dziesmas un skanējis par radio un Liepājas dzinterā. Godalgas saņēmis Ēriks ceļdoms, mācījās arī šeit violi, sāk viss ar violiem aizputē. Un man bija diezgan liels pārsteigums, ka neilgi atpakaļ Latvijas radio universitātes rektors Mārts Sauziņš stāstīja, ka viņu savukārt uz mūzikas iepazīšanu rosinājis ir Ēriks ceļdoms, kurš tad laikam ir bijis arī viņa draugs. Un tas man bija liels tāds atklājums. Un Ēriks diemžēl ir aizgājis no šīs dzīves. Slimība bija, bet nu, es ceru, ka aizputnieku varbūt atcerēsies ar šo vārdu. Un ir iznākuši tiešām diski ar viņa dziesmām, ieskaņojies Jānis Proģis ir radioarhīvos var atrast pietiekoši. Ļoti nopietnas smalks mūziķis, kuram dzīve nebija tik viegli, jo
Divreiz viņš mēģināja stāties Mūzikas akadēmijā un parādā šķēršļi, jo viņš bija tāds savu veidu brīvdomātais, varbūt, bet ļoti talantīgs un nu, kā cilvēks ārkārtīgi tāds, es domāju, nozīmīgs, godīgs, jauks un zinošs. Tomēr ir tāds, man liekas, smags, sarežģīts darbs. Tas nav vienkārši mūzikas instruments. Nu, es viss vairāk gribētu ērģelnieku salīdzināt ar diriģentu. Tādā ziņā, ka diriģents stājas priekšā visdažādākiem orķestriem. Katram orķestrim ir savas tradīcijas, savu varēšana. Tas pats ir ar ērģeliem. Es nevaru badāt līdz savas personīgās ērģeles. Man vienmēr jāspēlē uz tām, kas atrodas tajā vietā, kur ir. Un tas ir tas grūtākais, jo pirmkārt jau nevienmēr šī instrumenti ir labā kārtībā un dažkārt nākas ilgi domāt, kā tomēr var nospēlēt, lai klausītājs nejustu šos ērģeļu trūkumus vai nesakoptības. Bet pat ērģeles ir labā stāvoklī diezgan liela darba prasa šo repertuāru pielāgot, kā es stāstīju, pielāgot konkrētam instrumentam, konkrētam koncertam. Un tai ziņā varbūt ērģelnieks ir, nu, tāpat kā diriģents, spiests pārzināt visu orķestri. Ērģelēm arī ir instrumentu krāsas, bezgala daudz šīs krāsas, un kurā brīdī, ko ieslēgt kādu instrumentu grupu, nu, tas tad ir lielā mērā ērģelnieks ziņā. Un tādā ziņā tas krūt un spēles gaitā, protams, vēl šīs papildus visādas iemaņas, kas nepieciešamas, jo es nevaru spēlēt tikai uz vienas klaviatūras, man jāspēlē uz otrā vai trešā manuāla ar kājām, dažreiz labā roka augšā, dažreiz labā roka lejā, tad vēl dažkārt ieslēdz arī kādas palīgierītes, ar kājām vēl ir kādi speciāli pedāļi, kur jādarbina, ne tikai taustiņi. Tā, tas, protams, diezgan viss sarežģī. Un tur tā diezgan man tādam fiziskam, tādam cilvēkam vajag būt attīstītam arī. Nu, galva jāstrādā, protams, jā. Galva jāstrādā, jādomā uz priekšu, ir diezgan lielā mērā. Es nevaru tikai ieiet muzikā, kā varbūt tas jau ir ideāli, ja pianists var muzicēt vai violnieks aizvēlēt tam acīm un nedomāt ne par ko citu, pirkstu visu zin. Bet man visu laiku ir jau uzrauga dažādas podziņas, reģistriņi. Ja uzpasēju, lai es uz pareizās klaviatūras nospēlēju, nedrīkst neko sajaukt. Bet es domāju, ka šī sarežģītība, tas ir varbūt viens no tiem ērģelnieka dzīves skaistumiem, jo vienmēr nākas kaut ko jaunu meklēt un parasti var izdodas atrast. Un tad ir liels prieks gan pašam, gan es ceru ar klausītājiem, ka es ērģeles varu parādīt tādā gaismā, nu, kā viņas to ir pelnījušas ar visām iespējām.